Ministru kabinets ir apstiprinājis vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas sagatavoto rīkojuma projektu par 523 tūkstošu eiro piešķiršanu no valsts budžeta programmas līdzekļu neparedzētiem gadījumiem Augšdaugavas novada pašvaldībai. Finanšu līdzekļi nepieciešami, lai sektu izdevumus, kas saistīti ar šā gada pavasarī palu laikā radītajiem postījumiem novada teritorijā, kur palu rezultātā tika apludināti un bojāti vairāki ceļi un tilts. Augšdaugavas novada pašvaldība aprēķinājusi, ka palu laikā radīto postījumu novēršanai novada teritorijā nepieciešami 747 tūkstoši eiro. Pašvaldība gatava nodrošināt līdzfinansējumu 30% apmērā, jeb 224 tūkstošus eiro, palu radīto postījumu novēršanai. Līdz ar to no valsts budžeta programmas līdzekļu neparedzētiem gadījumiem paredzēts piešķirt nedaudz virs pusmiljona eiro. Vislielākie zaudējumi, ko palu ūdeņi ir nodarījuši novadam, tie tomēr ir ceļi. Pagastu ceļi un pašvaldības ceļi, kas tomēr šobrīd ir jāremontē. Un, ja mēs paskatāmies, tad ap 400 tūkstošiem ir nodarīti zaudējumi vecajā Daugavpils novadā un ap 300 tūkstoši ir Ilūkstes novadā, ja mēs sadalām, ja, tādā veidā, bet kopējie zaudējumi ap 700, mazliet pāri 700 tūkstošiem, un tas ir tiešām ceļu infrastruktūra. Šobrīd pašvaldība jau sāk gatavot iepirkumu, lai mēs varētu konkrēti dabūt uzvarētājus, uzņēmējus, kas sakārtos ceļu infrastruktūru Augšdaugavas novadā. Saskaņā ar ministru kabineta rīkojumu pašvaldībai ir jāslēdz līgums ar uzņēmēju un jāveic maksājums 30% apmērā par veicamajiem darbiem no pašvaldības budžeta, un tikai tad var lūgt no valsts kompensēt atlikušos 70%. Pašlaik tiek gatavota ceļu tehniskā specifikācija, lai jau augusta otrajā pusē varētu slēgt līgumu ar būvniekiem un sākt ceļu sakārtošanu. Izpilddirektors atzīst, ka ceļu sakārtošanu kavē dažādas birokrātiskas procedūras, un jau pusgadu daži ceļi joprojām ir gaužam sliktā stāvoklī. Dažās vietās pat jābraukā pa tādiem akmeņainiem ceļiem, kur viss grants ir nomazgāts, noskalots. Ja? Nu, tur mums ir jāatvainojas mūsu iedzīvotājiem tiešām par to, ka ir šīta birokrātiskā birokrātisms bija jāpārvar, bet nu, laba pozitīva vēsts ir tāda, ka tiešām 700 pāri tūkstoši varēs sakārtot daudzus pašvaldības ceļus, kuri bija izskaloti. Kopumā nāksies atjaunot vairāk nekā 30 ceļu posmus. Smagākie posmi ir Ribaku ciemā Līksnes pagastā pie dažniecības kooperatīva Kooperators, kā arī Dvietes, Bebrenes un Pilskalnes pusē. Darbs, kas būs celtniekiem šobrīd jāpadara, būs diezgan intensīvs, jo tas būs jāizdara septembris, oktobris, novembris, lai līdz saliem jau sakārtot visus pašvaldības ceļus. No paliem ievērojami cieta Maļutku kooperatīvs, kur ūdens smēlās pāri aizsargdambim, apludinot ap 100 mājām un draudot pārraut dambi. Dambja nostiprināšanā iesaistījās gan pašvaldība, gan paši iedzīvotāji, iesaistot zemessardzi un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Kopumā šīs infrastruktūras atjaunošana izmaksājusi ap 10 tūkstošiem eiro. Dambja atjaunošanu veicis pats dārzkopības kooperatīvs, nedaudz paplašinot un paceļot dambi, lai tas būtu drošāks nākamajos plūdos, taču pašvaldība uzskata, ka uz Glinovkas upes izteces ir jābūvē polderu sūkņu stacija, kas atrisinās problēmu ilgtermiņā. Līdzīgas problēmas ik reizi palu laikā skar arī Ļubistes dārzkopības kooperatīvu. Pašvaldība šobrīd ir iesniegusi šo ideju gan par Maļutkiem, gan par Ļubistes dārzniecības kooperatīviem. Mēs esam iesnieguši varamā priekšatlases vērtējumā pret plūdu pasākumiem. Nu, pagaidām atbildes nav, bet nu, strādāsim pie tā, lai tiešām kopā ar dārzniecības kooperatīvu, pašvaldību un vides aizsardzības ministriju tomēr panāktu, lai uzbūvētu dambi un pasargātu iedzīvotājus no nākošajiem krasta erozijām,